Re, viss ēters ir te! Nav izdevies sasniegt savulaik amatpersonu izvirzīto mērķi šogad slēgt visus bērnu namus. Pat labam tajos dzīvo aptuveni 500 bērnu. Tāpēc Labklājības ministrija sākusi jaunu kampaņu, kuras nolūks ir samazināt institucionālā aprūpe esošo bērnu skaitu. Labklājības ministrs cer visus bērnu namus slēgt tuvāko 5 līdz 7 gadu laikā. Bet vai tas būs sistēmas nopelns? Stāsta Vita Anstrete. Bērnu skaits bērnu namos pēdējo 4 gadu laikā sarucis no vairāk nekā 1000 bērniem līdz 500. Kopš sabiedriskie mediji pievērsās sistēmas bērnu tematikai, vairākumam ģimenes ir atrastas, un atbildīgais ministrs ir pārliecināts, ka mērķi slēgt bērnu namus vēl izdosies sasniegt. Es uzskatu, ka šo 5-7 gadu laikā sistemātiski strādājot, un ne tikai Labklājības ministrija, bet arī plašākā kontekstā, to ir iespējams atrisināt. Protams, viena daļa sasniegs šos 18 gadus. Pat labam maziem bērniem atrast aizbildni vai audžu ģimeni ir viegli, varot pat izvēlēties kādu. Šodien izskanēja Labklājības ministrijas īpaši rīkotā diskusijā kampaņas Es gribu savas mājas ietvaros. Grūtāk ir ar pusaudžiem. Vairāk nekā 300 no aptuveni 500 bērniem bērnu namos ir vecumā 13 līdz 17 gadi. Es piekrītu, ka mēs esam lielu progresu sasnieguši. Tā ir bērnu skaitā, bet tas, man liekas, ka tā bīstamība šinī brīdī ir tā, ka mēs varam tā kā teikt, no re, kā tā tendence tāda ir, un tas jau tad ies, bet tā nebūs. Atbalsta centra tilts vadītājs Kaspars Prūsis norādīja, pienācis laiks pieņemt lēmumus, kas motivētu pieņemt tieši pusaudžus. Piemēram, veidot specializētās audžu ģimenes šai sistēmas bērnu grupai. Mums ir specializētās audžumas bērniem ar smagiem funkcionāliem traucējumiem. Diemžēl pusaudžu specializētās audžumens, kur bija ideja, kas kaut kur ir pazudusi, nav pazudusi. Ja. Ņemot vērā, ka bērnu namos palikuši galvenokārt pusaudži un arī bērni ar smagu invaliditāti, var rasties mānīgs priekšstats, ka gaidāmā bērnu namu tukšošanās tuvāko gadu laikā būtu tieši valsts nopelnu dēļ. Pusaudži gluži vienkārši sasniegs pilngadību. Labklājības ministrijā sola paplašināt atbalstu audžu ģimenēm, kā arī to saglabāt par tiem bērniem, kas sasnieguši 18 gadu vecumu, bet turpina dzīvot vai saņemt atbalstu no audžu ģimenes. Tā ir aktualitāte, tāpat kā sociālās garantijas audžu ģimenēm. Ja? Šobrīd no 171 ja, eiro tiek maksāts tātad minimālās sociālās iemaksas, bet nu, šo vajadzētu arī mainīt mazliet ceļot uz augšu. Jo tas tā, nu, ja mēs mēģinam iet tajā virsienā, ka audžu ģimene tāds ir profesionāls darbs, tad acīm redzot, tam vajadzētu arī kā atalgojumam pietuvināties tātad tam profesionāliem darbam. Pagaidām gan tās vēl ir tikai diskusijas. Vita Anstrete, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.